Sirds apsveic jūs. Jūs esat mūsu veikala tūkstošais pircējs. Sakarā šo jubilēju mēs gribētu jums pasniegt nelielu dāvanu. Es ceru, ka jums mūsu dāvana patiks. Kundze. Lai jums veicas. Uz jūsu veselību. Sveicu jubilejā, sveicu lielajos svētkos, vēlu laimes, daudz laimes, lai jums labi klājas, veiksmi un panākumus turpmākajā dzīvē, uz jūsu veselību, laimīgu ceļu! Ceļa policijas inspektors Vējāns. Ar kādu ātrumu ir atļauts braukt pilsētā? 50 km stundā. Tieši tā, kāpēc braucot vēl parāk? Ātrāk? Es. Viņš ātrāk, tas nevar būt. Lūdzu. Var tiešām ātrāk? Par ko jūs priecājaties? Jāmaksā būs sots? Kas jau ir jādara? Man ir milzīgs lūgums. Uzrakstiet zīmi, ka es braucu ar ātrumu 120 km stundā. Vai jūs nesat dzēris? Mikēl. Nē, taču. Man. Šitam auto ir pircējs. Vai šis esi? Lūdzu apstājies. Fantastika, kā drēbes izmaina cilvēku ārieni. Tu ļoti labi izskaties. Pabrauc un pietiek. Bet es redzēju kādu, kas smokingā sēž pie stūras, parādi man vienu. Tu līdzi brauc malā. Tu atkal uztraucēsi. Ilze. Nevis Ilze, bet Popova kundze. To tu man vēl dabūsi Popovas. To viņa paši izdomāja, godu vārtu. Sjā, pie iehaļa. Nebaidies, es ar viņam parunāšu. Sēdi mierīgs un netais vaļā muti. Ceļa policijas inspektors Vējāns, lūdzu jūsu tiesības. Lūdzu jūsu vadītāju apliecību. Es ļoti steidzos. To es redzu. Vai kas noticis? Jūs pārsniedzāt braukšanas ātrumu. Droši vien mēs skrienam uz operu, tas ir amerikāns. Ļoti patīkam. Diemžēl opera sāksies bez jums. Jūs runājat pirmkārt koncerts, nevis opera, otrkārt bez viņa koncerts nevar sākties. Kāpēc nevar? Tāpēc, ka viņš ir diriģents. Pats maestro Maikls Fitipārdi pirmoreiz ieradies koncertēt Rīgā pasaules mēroga zvaigzni. Es jūs ļoti lūdzu, darīsim tā. Es aizvedīšu maestro uz operu un tuliņ būšu atpakaļ, labi? Man visi dokumenti palika lidostā. Ļoti interesanti. Nu jā, pie operas direktora viņš palika saņemt Maikla bagāžu. Rīgas ceļa policijas inspektors no Rivaiko. Gan arī 70 kundzi. Vai nav pārtrāk?
Ko jūs runājat, inspektori? Kādi 70? Man vēl 60 nav. Tā ir cepures vaina, es zinu. Šī cepureis vienmēr izskatos vecāk. Lūdzu, jūsu autovadītāji apliecību. Vai, mīļais, tikai ne to. Ņemiet, ko gribat, tikai ne to. Es nesapratu. Ak, Dievs, koncerts sāks pēc 5 minūtēm. Ja viņš nokavēs, es nezinu, kas notiks. Starptautisks skandāls vismaz. Es pirms slidmašīna aizkavējis par veselu stundu, tagad jūs. Ko viņš par mums domā, kā mums cilvēkam acīs skatīties? Lūdzu, pagaidiet. Man uz attiecības ir tik šārmants foto. Es tikai apskatīšos. Tad, lūdzu, tīri. Parasti es uz fotogrāfijām izskatos, piedodiet, pēc aitas. Bet šī gan ir izdevusies, vai ne? Es paņemšu auto, tu līdzi būšu atpakaļ. Uz kuriem tad? Līdz operē Jeņas kavē koncertu. Kas, kas? Re, kur sēšu? Pidi pārbī. Pidi pārbī? Rīģēns, baigais nāc sasot. Vai tas varbūt slavenais fiti pārdī Rīgā? Turiet mani, es ģībstu! Uzgaidiet mazliet, kundze. Fiti pārdī? Mhm. Dirigēn. Mhm. Vai jūs saprotat, ka koncerts sākas pēc 4 minūtēm? Welcome to Riga, Mr. Fittipardi, inspektors Pavarotti. Nelivaiko, jūsu dokuments Popova kungs. Patīkam, ka jūs man vēl atcerēties. Andrej? Jā. Piedod, lūdzu. Ko, dēļ? Nesmiesi, tev nes tikai nelaimi. Es tev atļauju nest kaut ko labāk arī. Es tev vairs nedarīšu. Kāpēc? Tev ļoti labi iznāk. Ko viņš tev teica? Laimīgu ceļu, Mr. Fittipārdī. Cik tu samaksāji? Likumu paredzēt sot nav, mēs ar tiem varam. Tā ir mana vaina, es tev atdošu. Otrs. Kas tev notika? Pagaidies tūlīt. Kas ir pēdējais? Latmat Holding prezidentam. Kā tev sauc, Jupis, viņu zina. Anša Jēriņa iesniegums lūdzu pieņemt mani darbā par sētnieku. Tāds darbs man sirdī mīļš. Un ar rokām pazīstams te ams. Es atvainojos, vai jūs esat pēdējais? Vai pirmais, vai pēdējais? Cerību draugs liekam nekādu. Smokingus nepieņem. Pieņem, pieņem gan plikus, gan smokingus. Bet zini, ko viņi prasa? Pasi man ir. Vai tu zini no galvas valsts svinamās dienas? Kāpēc? Lai karogus laikā izkārtu. Aha, bet vai ārsta zīme jums ir? Kāda zīme? Sludinājumā par ārsta zīme nekas nav teikts. Firmai vajadzīgs sētnieks un viss. Kas tā par zīme? Kas teica? Vai tev ir? Protams, es skrienu ātrāk pa zirgu. Viens no mums laikam nav īsti gudrs. Es ilgāk to nevaru klausīties. Tur ir tā nelaime. Ka tādi kā jūs abi ir pilna Latvija, neko ne zina, ne grib, ne var, tikai vāvoju. Sunīm jāsmējas. Svināmas dienas nevar iegaumēt. 1. janvāris, jaungada diena, 28. marts, vēlā piekdiena, 30. marts, pirmās lieldienas un otrās lieldienas. Stop, draudzen! Lieldienas katru gadu ir savā datumā. To jau katrs bērns zina. 1. maijs, satversmes sasaukšanas diena. Jā, un darba svētki. Lūdzu, man nepārtraukt. Jā, nu, 1. maijs ir arī darba svētki. Tad seko mātes diena, vasaras svētki, 23. jūnijas. Līgo diena, 24. jūnijas. Jāņa diena, 18. novembris. Latvijas proklamēšanas diena. Un kur palika? 11. novembris, ko? Lāčplēšu diena? Nu, jā, jā. 11. novembris. 25. decembris. 1. ziemas svētki, 26.
Decembris 2. Ziemassvētki, 31. decembris, vecgada diena. Man ir kauns, ka esat latvieši. Es esmu krīvs. Vēl labāk. Un tādi grib būt solīdas firmas sētnieki. Kādi sētnieki? Kāpēc jūs visu laiku runājat par sētnieki? Nē, man trūkst vārdu. Ko tad jūs te meklējat? Es gribu aizlikt smokingu. Ko darīt? Kur likt? Dod man, ja nav kur likt. Es gribu ietilāt smokingu. Vai, draugs, Lombards ir tur. Un kas ir te? Firma Latmat Holding. Viņi meklē sētnieku. Paldies. Laimīgu jauno gadu. Priecīgas lieldienas. Apsveic mani mātes dienā. Apsveicu tevi mātes dienā. Līksmus Jāņus. Priecīgus Ziemassvētkus. Nav slikts, ko? Vai, kas tev par svētkiem? No, ko tu saki? Tikai godīgi. Labs. Labs. Kā sauc? Izmails. Kur tāds saķēri? Turpat pastā. Viņš markas pirka. Kā mani ieraudzīja? Tā kā dadzis pielipa. Kuriems viņš ir? No Turcijas. Viņi Rīgā būvēs supermarketu. Neuzmanies. Musulmaņiem ir vēl divas, trīs sievas. Divas ar sievām. Trakākais, ka šis cūgaļu nēd. Es bez peķina dienu nevaru izsnikt. Ļoti labi. Tev paliks vairāk. Tā gan ir, jā. Varbūt aiziesim abas divas. Ismails gaidīs pie laimes pulksteņa. Ieties mierā. Man pret ūsām alerģija. Nu, vai tu bormašīnu atnesi? Urbis. Te kaut kur jāliet iekšā. Nemāci mani, mans otrais vīrs bija atsveidnieks daržar. Gabi. Es skrienu. Nepaskrien garām. Laidies! Te iebraukt aizliegt!
Ilze, pagaidi! Man ar tevi jārunā! Sveiki, saimnies! Mums zvans atkal nestrādā. Aha. Kā staps. Palīdz labāk piesilties. Saimniec, saimniec, kas jums notika? Vēl riet uz riņķi. Es piezvanīšu ātrai palīdzībā. Liecies mierā. Kāpēc? Ne jau tā tik daudz. Es labāk dvien. Lūdzu. Liec no straukulu pat. Vannas istabā ir zilais frotē dvīles ar puķīti. Aha. Saimniec, celaties! Ātrā palīdzība 14 klausās. Jā, tik brauciet šurp, mana saimniece nokrita. No kurienes? No kājām. Nesaprat, no kurienes cietusī nokrita, no palodas, no jumta, no koka. Viņa stāvēja virtuvē un nokrita uz grīdas. Viņa ir reibst galva. Skaidrs, no kurienes jūs zvanāt? No mājām. Tu es saprotu, kāda ir jūsu adrese? Kapu iela 26. Lūdzu, sauciet pa burtiem. Kādiem burtiem? Ā, es sapratu. Kapteins Antons partija urā. Kāda partija? Pirstēņ! Ko jūs teicāt? Neko, es neteicu to jums. Kas tur notiek? Ballīte? Kāds ir jūsu uzvārds? Andrejs Popovs. Vai jūs esat skaidrā prātā? Jā. Es jūs brīdinu, Popovkungs, par Vilnas izsaukumiem? Es neesmu dzērs, ātri brauciet šurpu. Kāds ir dzīvokļu numurs? 9, 9. Dzīvoklis. Un telefonu? Telefonu 7, 2, 3, 3, 8, 9, 1. Ātrā palīdzība klausās. Steidzami brauciet šurp. Kas noticis? Sieviete ir bez sāmaņas. Kā sauc cietušo? Dezdemona. Cik viņai gadu? Nu, apmēram 25. Kāda ir adrese? Baltais nams. Kā jūs sauc? Mani?
Palīgā! Kungs, 34 lati, 12 santīma, kaut tas pats. Tas pa nieku. Tu tikai neuztraucies. Tā. Apsēdies, iedzer zālīts un dievdēļ neuztraucies. Nu, tu runās vai ne? Mums šodien bija algas diena. Kasieri man izmaksājusi vairāk nekā pienākas. Tad nu gan ir nelaime. Ko tu domā darīt? Nesīšu atpakaļ. Bet trakums, ka šodien darba laiks beidzies. Ainasīs rīt. Vai tā liela summa? Baidies mājā glabāt? 15 lati. Piedod tādu intīmu jautājumu. Cik tev tagad ir alga? Veseli 50 lati. Tik daudz? Jā, pirmajā datumā man pielika pie algas 3 latus. Uz papīru vai uz rokas? Uz papīru. Uz rokas man ir jāsaņem 19. Kas tev teica, ka 19? Nu, pareikin pats. 25% ienākuma nodoklis, 37% sociālais nodoklis, tas ir 62%. 62% no 50 latiem ir? 31 lats. Jā. Un 50 minus 35 ir 19. Saulītā, tev ir galvā sagājis viss ķīselība. Vai tad tā aprēķina sociālo nodokli? Sociālais nodoklis ir 37%. Tev jāmaksā tikai 9%. Pārējos 28%. Maksās darba devējs. Slimnīca neko nemaksā. Viņiem nav naudas. Mums pašiem viss jāmaksā. Ko tu pļāpā? Paras likums. Tu nemaz nedrīkst maksāt darba devēja vietā. To tu gribētu gan. Ko? Lai es nemaksāju sociālo nodokli, lai man nav pensijas un lai man vecumā jādzīvo no tavas žēlastības. Nē, mīļais, to tu nesagaidīsi. Nekliedz. Es nekliedzu. Nekliedz gan saulīt. Tu pats kliedz, zaķīt. Es esmu pavisam mierīgs. Man kreisā kāja ir silta. Un ja gribi, es vispār varu ar tevi nerunāt. Nesoli, ko nevari. Es nevaru nerunāt. Nevari gan labāk iedzert zālītes. Tu nevari. Es? Jā. Gribi? Sadram. Labi, ļoti labi. Uz ko? Uz visu tavu naudu. Lai iet. Tas, kas šodien pirmais vārdu teica, tas maksā. Tieši tā. Tā. Labdien! Kur ir cietusī? Turieties! Reiz visi tur būsim. Sveiks, saimniec! Stāstiet, nu! Kas ir noticis? Gamardžubā, labdien! Jūs jau nopratāt, mēs atrodamies Gruzīnu virtuvē retkurai tautai. Galds ir tik augstā godā celts, kā Gruzīniem. Un šeit Kmaras kundze mums palīdzēs pagatavot kaut ko ārkārtīgi garšīgu Gamardžubā. Labdien! Labdien. Labdien! Ko tad mēs pagatavosim? Ņemam iera gaļa. Garšvielas. Jā. Pipari. Pipari. Saļi. Saļi. Hmelisuneli. Hmelisuneli. Koriandra. Jā. Jā. I kondari. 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 Ziploks, jā. Ieliekam ķiploku. Ieliek ķiploku. Jā. Iegriežam. Ņemam iesmu. Jā. Un
Uzduram. Uzduram. Lo. Liekam cepties. Viens bakližāns. Uz otra iesma. O. Jā, jā, jā. Viens tomāts. Arī. Viens, viens pipars. Jā. Pipari? Pipari. I kondari? Kondari. Un hmeļi suneļi, ne? Jā, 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 o. Jā, hmeļi suneļi. Jā. Jā. I iesmas viens. Liekam cepties. Cepties. Cik ilgi? 20 minūtes. Oh, namā džuba. Jā, džuba. Rakvijā? Valdis. Valdis? Jā. Kas ir Valdis? Valdis ir mans skolnieks. Ak, skolnieks? Viņš ir latvietis? Jā, viņš ir latvietis. Kamā džuba? Ko kamāris kundis dara? Nu, iegriež gaļu, lai viņa ātrāk sacīt. Piebrau mazliet gašvieliņas. Sāli? Sāli, pipars, melis un mēdu, koriandu. Kondari. Un kādu vīnu? Lai kausā? Huančkarā. Kinsmarauli? Kinsmarauli, gurģāni, tibāni. Bet kurš ir vislabākais vīns? Oģaleši. Oģaleši. Jā. Es paturēšu. Gemrelijā. Gemrelijā. Tās nav kečups. Nav kečups. Sacebēlē, jā. Sacebēlē. Kindza. Kindza. Gatavs? Gatavs. Valdi, cik cilvēkiem tur pietiks? Trīm cilvēkiem jāpietiek. Mums pietiks? Pilnīgi. Ir jāpietiek. Jā. Labu apetīti. Apetīti.